Vormarsch in glühender Sonnenhitze auf Libau. Vistraģiskākās otrā pasaules kara vēstures lapus Liepājai Liktenis sāka rakstīt jau agri 1941. gada 22. jūnija agrā rītā, apmēram 5:00 no rīta, kad liepājnieks uzmodināja bumbu sprādzienu un ugunsgrēku dūmu pacēlās virs aerodroma tur, kur tagad atrodas Liepājas latviešu 15. Vidusskola. Īstā kara darbība, kas iznīcināja gandrīz 40% Liepājas vecās vēsturiskās apbūves pilsētas centrā un arī šeit gar tirdzniecības kanāla abiem krastiem notika kauju laikā 41. Gada 26., 27. Un daļai arī 28. Jūnija rītā. Pretestība bija ļoti stipra. Uzbrokošie vācieši ienāca Liepājā no Jaunliepājas puses, virzījās uz abiem tiltiem un šeit tos sagaidīja bijušo strādnieku gvardu, varbūt dažu iedzērušu sarkanarmiešu vai sarkanu flotiešu patruļus, kas turēja zem flinšu uguns Rīgas ielu, Zemnieku ielu, daļa turējās pretī arī Brīvības ielā ienākošajām vāciešu kolonām, kur bija izrakuši, viņi bija izrakuši ierakumus Raiņa parkā, vēlāk tos aizbēra. Un īstās kaujas gar kanāla krastu iedegās 26. Jūnija pēcpusdienā. Всякое сопротивление бессмысленно. Сдавайтесь! Всякое сопротивление бессмысленно. Сдавайтесь! Netikdami tālāk uz priekšu, vācu uzbrūkošo vienību karavīri laida darbā triecienu lielgabalus, kas burtiski aizdedzināja māju pēc mājas Jaunliepājas pusē, taiskaitā arī lielās labības noliktavs, kas atradās starp tagadējo Libau melno bumbu vai kā liepājnieki to atceras arī kā novatoru klubu. Un tagadējo noliktavu kompleks, kas ir saglabājies Siļķu brāķi. Apbūve, kas bija veidota visu 18. Gadsimta sākumu, 19. Gadsimta vidu, šajās Elles ugunīs gāja bojā. Vācieši savā žurnālā Der Signal raksta, ka bolševiki turējās varonīgi, izmisīgi un nolēmti. Bet līdz ar to Liepāja dega kā otrā Roma.